Daudzās skolās visā Latvijā šodien dziedāja valsts himnu, tādajādi protestējot pret iecerēto pedagogu algu reformu, kas tiešā veidā ietekmēs arī skolu tīklu. No 1. septembra iecerēts nepiešķirt valsts finansējumu pilnā apmērā pamatskolām, kur skolēnu skaits ministrijas ieskatā ir nepietiekams, bet vidusskolām, kur skolēnu skaits klasē ir pārāk maz, valsts nauda mērķu dotācijām nepiešķirt vispār. Un tas nozīmētu, ka skolu finansēšana nāksies uzņemties pašvaldībām vai arī sekos lēmumi par šo skolu slēgšanu. Un šobrīd studijā mums ir pievienojusies Vita Anstrati, kas par visu gatavu pastāstīt vairāk. Sveika, Vita, un tagad vārds tev. Jā, labvakar, kolēģi, sveicināti skatītāji. Pedagogu algu modeļa reformu tuvākajā laikā plāno saskaņot, lai pēc tam par to lēmtu arī politiskā līmenī, un to varētu ieviest dzīvē no šī gada 1. septembra. Kamēr vairākās pašvaldībās jau sākušās diskusijas par skolas lēkšanu, daudzās skolās šodien notika miermīlīga protesta akcija. Kārtē manais muguras varam redzēt šīs akcijas mērogu, jeb to, kur un cik skolas piedalījās protestā. Kārtē tādu ir vairāk nekā 40, vairākas skolas Rīgā, arī Latgalē, piemēram, tā ir Baltinavas vidusskola, Vidzemē Matīšu pamatskola un citas skolas, vairākas skolas arī Zemgalē un Kurzemē. Noteikti ir vēl tādas skolas, kas kārtē nav atzīmētas, bet pēc organizātoru aplēsēm akcijā piedalījās vairāk nekā 100 skolu. Sadarbībā ar kolēģiem reģionos esmu sagatavojusi nelielu video apskatu par to, kā pagāja šī akcija dažādos novados. Šādi video, kur skolēni, skolas mācību spēki un bērnu vecāki precīzi pulksteni 12. Pie skolas nodzied Latvijas valsts himnu, šodien pārņēma sociālos tīklus. Tādus publicēja daudzas skolas. Šādas akcijas notika pilnīgi visos reģionos. Baltinavas vidusskolā, kas varētu pārtapt par pamatskolu uzsvēra, skolā ir liela nozīme, lai ģimenes tur izvēlētos dzīvot, un tas ietekmē arī drošības un ģeopolitisko situāciju pierobežā. Daudzas ģimenes mērtiecīgi pārcēlušās, lai saimniekotu laukos piedzimuši bērni. Es nezinu, tad jāpārācās atpakaļ. Uz Rīgu, jā. Bet es arī domāju daudziem vietējiem, nu kāda viņam atšķirība pārākties uz Rīgu vai, piemēram, uz Angliju? Protams, es neesmu naivs, es saprotu, ka nu, himnas dzīdošanas kaut kas kardināli nevar mainīties uzreiz, bet tomēr tas ir ļoti svarīgi pievērst uzmanību un parodiet, ka mēs izastojam par sevi, par savu skolu, arī atgodinot, ka pīrūbeža vai īpašu kritērijus, īpašu atbalstu. Mēs esam dzīvo rūbeža, mēs te esam par savu skolu, par savu Latgolu, savu Latviju. Skolu aizstāvības akcijai šodien pievienojās arī Matīšu pamatskola Valmieras novadā. Nu, ja tu aizslēdz laukos skolu, tad lauki izmirst, pazūd. Viņi vienkārši paliek tukši un nākamā vieta, ko aizslēgt, tad slēdzam arī kultūras namu un tad viss. Ja aizslēdz pastu, aizslēdz skolu, tad viss, jo skola tomēr ir kultūras pirmsākums, izglītības pirmsākums. Arī ģimenēs laukos, kā zināms, ģimenes ir nu, sociāli mazliet atšķirīgāks no pilsētas ģimenēm. Un tad tam lauku ģimenēm bērniem nebūtu iespējas īsti, kur izglītoties. Jā, es domāju, tā jau šeit ir diezgan maz. Un tā kā, ja skola aizvērtu, varētu visu tā kā pārākties tuvāk pilsētām un arī varētu nebūt vairs tik liela populācija šeit. Un tāpat, dziedot himnu, uzmanību pievērst centās arī Zemgalē. Akcijas dalībnieku mērķis, protams, ir panākt, ka konkrēto reformu aptur un pārskata. Tā skar ne tikai mazās skolas laukos, bet arī vairākas privātskolas. Skolēnu skaits privātskolās posmā no 7. Līdz 12. Klasēm noteikts tāds pats, kā citām pašvaldības skolām, un to neizpildot valsts naudu varētu zaudēt daudzas privātskolas. Tās pat labi saņem valsts atbalstu, un par to, lai bērni mācītos salīdzinoši mazāk izmēru klasēs, vecāki arī piemaksā. Šajā brīdī es ceru, ka šī doma tiks atmesta pavisam un ka netiks izjaukts, labi iesākts darbs tieši, kas notiek privātskolās. Savukārt par tās augtajām mazajām skolām lauku reģionos, ka vēlreiz tiek pārskatīt. Mēs ceram uz to, ka šis, manuprāt, ļoti tūredzīgais projekts, ka tas tiek šobrīd apturēts. Mans bērns
mācījās tā sauktajā lielajā skolā un gadu bija saskāries ar mobingu, kuru, diemžēl, pedagogi nespēja pamanīt, jo klasē ir ļoti daudz skolēnu. Atgādināšu, ka par vajadzību kārtot skolu tīklu runāts gadiem, un arī šoreiz pārmaiņu mērķis ir uzlabot izglītības kvalitāti, padarīt to vienlīdz labu dažādos reģionos, stiprinot skolas, kurās ir vairāk bērnu. Tas arī ļaus palielināt pedagogu algas, ir skaidrojis izglītības un zinātnes ministre. Valdība Andas Čakšas piedāvā to pedagogu algu finansēšanas modeļa maiņu iecerēts skatīt apmēram pēc mēneša. Šodien vaicāju koalīcijas partneriem, vai miermīlīgā protesta akcija būs sadzirdēta, un vai visiem ir pārliecība, ka izmaiņas 100% atbalstīs. Ir arī jāsaprot, ka mēs gribam iedot bērniem kvalitatīvu izglītību. Mēs gribam, lai bērni būtu konkurētspējīgi, lai viņi varētu startēt labās augstskolās un dabūt labu atalgojumu. Un tas, manuprāt, ir tas galvenais. Konceptuāli es domāju, ka mums ir, mēs esam visi interesēti, lai bērniem būtu kvalitatīvāka izglītība. Un ir jau vairākas pašvaldības, kas jau ir sapratušas, ka demogrāfiskā situācija un trūkstošais skolotāju skaits jau tagad nenodrošina bērniem kvalitatīvu izglītību, un viņiem ir jāiet uz priekšu. Tas, ko mēs redzam, ir ka iedzīvotājiem, protams, ir ļoti daudz jautājumu un arī neizpratni vienkārši par to, kādā veidā šis process notiks. Mēs uzskatām noteikti, ka tas ir pareizais virziens, bet mēs ir skaidrs, ka jebkādu šādu veidu lielu izmaiņu veiksme ir atkarīga no tā, cik lielā mērā paši iedzīvotāji zina, kas notiks. Un tas ir ļoti svarīgi, un tā, kā jūs teicu, šeit mēs redzam vienkārši ļoti lielu pašvaldību nozīmi tieši šajā jautājumā. Bet politiski jūs ministri saprotat un atbalstat? Jā, protams, jā. Mēs skatāmies Čakas plāniem no vienas pozīcijas, vai tas ir saskaņots vai nav ar pašvaldībām, jo pašvaldības ir tās, kas pēc būtības arī lemj, kurā vietā izglītības iestādē būt, kā attīstās izglītības sistēma kopsakarā ar ceļu infrastruktūru, ar sabiedriskā transporta infrastruktūru un visu šo jautājumu kompleks risinājums esība vai neesība arī būs atbildes to, vai mēs atbalstīsim tālāk virzību vai nē. Līdz ar to šajā brīdī vēl visas atbildes nav sniegts. Mēs ļoti labi zinām, kad diskusijas vēl turpinās. Tikko dzirdējām trīs koalīcijas partiju politiķu viedokļus un pagaidām izskatās, ka atbalsts ir no progresīvajiem, bet ZZS vēl ieklausīsies iedzīvotājos un pašvaldībās, kas ir pret. Katrā ziņā lēmums par skolu reorganizāciju pašvaldībām jāpieņem līdz 1. martam, tātad atlicis vien mēnesis ar nelielu astīti. Daudzas vietvaras jau sākušas šo procesu, neraugoties uz vietējo iedzīvotāju iebildēm. Kolēģi!